Zemgales vidusskolā Slampē valda miers un klusums. Pedagogi devušies atvaļinājumā. Jūnijā notikušais matemātikas eksāmens daudziem bijis nepārvarams šķēršļis, lai iegūtu vidējo izglītību. No 21 skolēna eksāmeni nokārtojuši 12. No tiem, kuri mācījās tālmācības programmā, eksāmeni nav nokārtojis neviens. Bet no 4, kuri pēr nenokārtoja un šogad eksāmeni lika vēlreiz, paveicies tikai vienam. Šī situācija ir vissliktākā novadā. Ir jāstrādā ar skolu, ar skolas vadību, kā notiek metodiskais darbs pašā izglītības iestādē, vai mācību process skolā tiek pāraudzīts, kā tas notiek, kā notiek skolotāji izglītošanās, tālāk izglītības process, viss kā process notiek skolā, jo šis tiešām ir signāls par to, ka kaut kas nav kārtībā pašā skolā. Situācija vēl tiks analizēta, lai noskaidrotu patiesos iemeslus vājajām zināšanām matemātikā. Vienādi slikti rezultāti bijuši abās 12. Klasēs, kur matemātiku māca divi pedagogi. Būs jāizskata arī skolotāja atbildība, jo mācīšanās process ir apusējs process. Ja? Šajā procesā ir iesaistīts gan skolēns, gan skolotājs. Un, kā jau es minēju, būs jāizvērtē, kā skolotājs strādāja, kas bija tas mācības saturs, tās metodas, ar kādām skolotājs ir strādājis, un vai tas atbild jaunajam izglītības standartam. Izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāra vietniece Kristīna Niedere-Latchere norāda, ka sliktie matemātikas rezultāti ir ilgāka procesa sekas. Kāpēc šie eksāmeni arī netiek nokārtoti, ir būtībā trīs apstākļu dēļ. Protams, tas ir tātad šo zināšanu, varbūt nepietiekamība, tur, kur ir arī pedagogu trūkumi pazīmes vai neapgūti mācību vielas posmi attiecīgās klasēs. Tas noteikti ir saistīts arī ar motivācijas trūkumu pašos skolēnos, ko mēs redzam pēc lielā skaita stundu neapmeklētības. Un, protams, arī trešā sadaļa tas ir bērnu veselības stāvoklis, kas viņam ir traucējis vai liedzis apmeklēt pilnvērtīgu šo mācību saturu. Niedere-Latchere piekrīt, ka daļa atbildības par to, kā tiek sagatavoti skolēni, gulstas uz pedagogu pleciem. Tas ir arī tiešām pedagogu faktors. Nu, te mums ir, protams, jāatzīst un jāskatās, ka darbs noteikti ir darāms jau pašos pamatos, kas ir ar skolotājas sagatavošanas kvalitāti un jāpievērš arī tam lielāka vērība. Nu, protams, papildus nekur jau arī nav pazudis no dienas kārtības pedagogu trūkums kā tāds. Citu eksāmenu rezultāti Zemgales vidusskolā ir labi, bet tie, kur eksāmenu matemātikā nav nokārtojuši, nav ieguvuši vidējo izglītību, un viņiem būs iespēja savu zināšanas parādīt liekot eksāmenu nākamgad. Tiesa gan 12. Klasē mācīties, viņi vairs nevar atgriezties. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.